Droši vien, ka būtu labi man no paša sākuma pateikt, kā es iedomājos jūs, kas esiet ekrāntanī pusē. Jeb varbūt to varētu formulēt arī tā, kā man šķiet, kam šis kurss ir domāts, kā man šķiet, kas ir varētu būt bijusi tā motivācija, kad jūs nolēmāt šo kursu klausīties. Un es šeit dažus punktus pat sev esmu uzrakstījis. Droši vien, ka viens no variantiem, ka veiksmīgs cilvēks sajūtis, ka varbūt viņam drusku pietrūkst enerģijas, pietrūkst radošuma. Man šķiet, patiesībā ļoti muļķīgs vārds, bet kā daudzi vārdi, kuri tikko ir ienākuši valodā, droši vien, ka mēs vienkārši pie viņiem neesam vēl pieraduši. Un kursā, runājot par meditāciju, mēs arī redzēsim, ka vesela rinda terminu izklausās nedaudz tā nepierasti. Bet, nu, lai būtu, tātad, lai būtu vairāk enerģijas, vairāk šī te potenciāla radīt, veidot kaut ko no jauna. Bet varbūt, ka kādam dzīves skrējums, ritums ir kļuvis drusku par strauju, varbūt drusku par smagu, un šis ir veids, kā atrast dzīvē tādu nelielu pauzi, nelielu skata punktu no malas, gan uz sevi, gan uz to kas notiek apkārt. Kādam varbūt, ka stress, nemiers sevi šinī laikā ir kļuvis drusku par lielu, jo mēs zinām, ka dzīve bez stresa būtu neinteresanta, garlaicīga un iespējams pat neiespējama, bet tad, kad šī stresa ir par daudz, tad, kad nemiera ir par daudz, nu, tad varbūt, ka mums ir drusku sarežģītāk dzīvot šo dzīvi. Un meditācija pavisam noteikti ir viens no veidiem, kā šo stresu varētu mazināt. Protams, varbūt tādā nedaudz ekstrēmā situācijā, jeb radikālākā situācijā, bet pavisam noteikti ne situācijā, ka tas kļūst par medicīniski diagnosticējumu stāvokli, bet kaut kāda depresija, drūms prāts, nospiestība, katram ir pa brīdim dzīvē kaut kas tāds gadās. Varbūt, ka tas ir tas, kas jūs atveģi šodien uz šo lekciju kursu. Un vēl viena, varbūt, interesanta lieta, ko ik pa brīdim cilvēki saka, kādēļ viņi sāk meditēt. Tas ir mēģināt nedaudz paeksperimentēt. Paeksperimentēt ar savu prātu, paeksperimentēt ar savu apziņu, paskatīties, vai es varu ieraudzīt savu prātu, vai es varu ieraudzīt savu apziņu, un tad, kad es viņu ieraugu, ko ar to darīt. Man pašam, tad, kad es daudzus gadus atpakaļ, kā man šķiet, sāku nopietni nodarboties ar meditāciju, šis te pēdējais eksperimentēt ar sevi, ieskatīties savā prātā, papētīt savu prātu, iespējams, ka bija viens no noteicošajiem faktoriem. Bet, ja es teiktu, ka tas bija vienīgais, tā droši nebūtu taisnība, jo ir tāda interesanta situācija, tad, kad mēs sastopam cilvēkus, pat varbūt diezgan tuvu pazīstams cilvēks, ļoti bieži mums liekas, ka viņi ir tādi ļoti veiksmīgi dzīvē viss kārtībā, ko vēl vairāk var vēlēties. Un vēl tuvāk iepazīstot, mēs redzam, ka iespējams, ka arī ļoti veiksmīgiem cilvēkiem, ārēji veiksmīgiem, iekšpusē, ja tā var teikt, dzīve nemaz tik rožaina vai tikai rožaina vien neizskatās. Tādēļ es domāju, ka tad, kad mēs sakam vienu vai otru iemeslu, ieskatoties sevī, droši vien, ka no katra kaut ko drusku tur var atrast. Runājot par sevi, es domāju, patiesībā no katra no šiem iespējamiem variantiem, kādēļ pievērsties meditācijai, lielākā vai mazākā mērā katru no viņiem es sevī var atrast. Un droši vien, ka ja jūs godīgi ieskatīsieties sevī, ka situācija būs ļoti līdzīga. Varbūt tādai nelielai ilustrācijai par to, ka, kā man šķiet, tā ir ļoti tipiska situācija. Ja mēs palasam biogrāfijas, piemēram, Freida vai Junga, divu psihoanalīzes pamatlicēju, nu, cilvēki, kas mācēja gan ar citu prātos ieskatīties, gan ar savu prātu un savu apziņu tikt galā. Tā mums vismaz šķiet. Ja mēs palasam šīs te biogrāfijas, mēs redzam tik daudz sarežģītu situāciju. Es gribētu teikt,
ik pa brīdi mums parādās pat kaut kādā ziņā samocīti cilvēki. Cilvēki, kuri it kā mācīja ar savu prātu un citu apziņām, kā es teicu, tikt galā. Ar to es gribu teikt, ka dažiem katrā no mums ir ļoti daudz aspekti, un es domāju, ka meditācija ļauj viņus ieraudzīt, viņus saprast un tad ar viņiem darboties. Un pašā šī te motivācijas nobeigumā, ko es gribētu teikt, patiesībā aicināt jūs, lūgt jūs, tad, kad jūs klausīsieties šo kursu, mēģināt to darīt ar maksimāli atvērtu prātu. Jo vienalga, kāda ir jūsu meditācijas pieredze, lielāka vai mazāka, pat tad, kad pieredzes gandrīz nav nekādas, es pieņemu, ka jūs atnākiet uz šādu kursu ar ļoti kaut kādu savu viedokli, kas ir meditācija, ko es no viņas sagaidu, kā viņai vajadzētu notikt, uz mirkli nolikt šo te malā un mēģināt šo te kursu klausīties, nu tā kā jūs lasiet romānu vai skatieties filmu, nemēģinot analizēt, vai tad tā kā tas ir, vai es tam ticu, vai es tam neticu sākotnēji, vai tas izklausās loģiski vai nē, vai tas atbilst tiem, piemēram, vēsturiskiem priekšstatiem un faktiem, ko es zinu par to laiku, kur ir attēloti filmā vai grāmatā, vienkārši ļauties. Un tad galā skatīties, vai tas ir izveidojis kaut kādu jaunu priekšstatu, vai tas ir iedevis jaunas nianses un jaunas krāsas jautājumam par meditāciju vai nē. Es ļoti ceru, ka kad tad tas iedos vēl papildus skatu punktus uz meditāciju.